Kristus ir augšāncēlies. Ir pirmdiena 16. aprīļa vakars. Pulkstenis studijā rāda 22:01 minūti. Un pienācis laiks raidījumam vairāk tevis manī. Studijā, kā vienmēr esmu es, Sandra Preisa. Un atgādinu arī raidījumu kontaktus, ja nu rodas vēlēšanās uzdot man kādu jautājumu. Tātad telefona numurs 67969131. Numurs izziņām 26677272, e-pasts vairāk tevis mani ar gmail.com un ir iespēja sazināties arī caur Facebook. Šīs dienas tēma īsumā iepriekšējo redījumu pabeidzu ar jautājumu, vai vienmēr ir tā, ka cilvēks, kurš tiek mīlēts, arī pats sāk mīlēt. Tātad šo tēmu mēs šodien arī pie tās atgriezīsimies. Tāpat vēlreiz ieskatīsimies pāvesta dokumentā par ceļu uz svētumu, mazlietiņi arī pieminēsim tūkstnešu tēvs, ielūkosimies psihologu pieredzē un visu šo pārdomu mērķis tuvoties kādām jaunām zināšanām, atpazīt situācijas savā ceļā uz svētumu, kuras mums var sagādāt tādus pārbaudījumus, kas var izrādīties mums pašiem nepanesami. Tā tad ir jāatpazīst situācijas, kurās mēs varam būt pazemīgi un pacietīgi un pārbaudījumus panest un toties svētumam, bet ir jāatpazīst situācijas, kuras var būt traumējošas un kuras drīzāk mūs ievedīs depresijā, traumās un nevis aizvedīs tuvāk svētumam. Bet tagad lūksimies Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Debesis Karaliene līksmojies, alleluja. Tas, ko tu kā bērnu nesi, alleluja. Augšām cēlies ir, kā teicis, alleluja. Lūdzu Dievu par mums, alleluja. Priecājies un līksmojies jaunā Marija, alleluja. Jo Kungs patiesi ir augšām cēlies, alleluja. Lūksimies. Dievs, Tev ir lapaticis ar savu dēlu mūsu Kunga Jēzus Kristus augšām celšanos iepriecināt pasauli. Mēs Tevi lūdzam, aizbilstot viņu mātei Jaunavai Marijai, ļauj mums iemantot mūžīgās dzīves priekus caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Šajā redījumā nedaudz pieminēja jauno pāvesta Franciska apkārt rakstu priecājieties un līksmojiet jeb oriģinālā Gaudete et exultate.
un cerams, ka tas drīz parādīsies kaut kur iztulkots latviešu valodā. Es to dokumentu izlasīju angliski, un tas, protams, ir jāpārlasa vēl un vēl, tur ir fantastiskas domas, ļoti skaisti formulējumi mūsu ceļam attiecībā uz svētumu, un tas ir tādā ļoti vienkāršā apustuliskā valodā uzrakstīts darbs. Nav brīnums, ka tas sekoja drīz pēc vēstules klēram Plaket Deo, jo pirms ķeramies pie nākamās tēmas daži punkti, kurus mums vajadzētu paturēt prātā, lai mēs paši pārdomājot šodien un nākamajos raidījumos apskatāmo informāciju, nesāktu veidot paši savas herēzes. Tātad tas, ka šie dokumenti tika uzrakstīti tieši tagad un tieši tādā kārtībā noteikti nav nejaušība, jo Plaket Deo runā par galvenajiem pestīšanas aspektiem un to sludināšanu tautai, tādēļ, ka pestīšanas noslēpums ir mūsu ticības pamats, un šodien ir redzams, ka cilvēki un arī ticīgie un pat sludinātāji bieži vien dzīvo un sludina tā, it kā pestīšana vispār vēl nebūtu notikusi. Savukārt Gaudete et Exultate par vispārēju aicinājumu uz svētumu, tas ir iespējams tikai sekojot šai izpratnei par pestīšanu, par Kristus darbu mūsu dzīvē. Un tad arī mēs saprotam, ko nozīmē vispārējais aicinājums uz svētumu, kas ir pilnīgi jebkuru cilvēka galīgais mērķis Dieva plānā, bet kuru mums būs grūti sasniegt, ja nesaprotam pestīšanas sekas mūsu dzīvē un tajās nebalstam savu dzīvi. Tātad mums vajadzētu paturēt prātā šīs dažas patiesības, klausoties arī visu pārējo informāciju, ko šodien dzirdēsim un par ko mēs runāsim tālāk. Jo, kā jau teicu, nav tādas vienas garīgās dzīves atsevišķas un tad tāda kaut kāda fiziskā negarīgā dzīve, bet visa mūsu dzīve ir viena un tā pati dzīve, un tajā ir gan garīgā dimensija, gan fiziskā dimensija, gan psiholoģiskā dimensija, respektīvi gars, dvēsele, miesa. Tātad, ko mums vajadzētu nemitīgi paturēt prātā? Pirmkārt, mēs esam atpestīti caur Kristus nāvi un augšām celšanos. Tātad grēkam vairs nav varas pār mums. Tam ir vara tikai tad, ja mēs paši tam šo varu atdodam. Otrkārt, mūsu dzīves gala mērķis ir svētums, jeb mūžīgā dzīve kopā ar Dievu. Tas ir lielākais labums, ko mīlošais Dievs mums var piedāvāt, bet mēs esam brīvi no tā arī atteikties. Primārais, lai mēs spētu izpildīt šos pirmos divus punktus, ir Dieva žēlastība, ar kuru jāsadarbojas visas dzīves laikā. Tā ietver arī dievišķo gudrību, jeb sapiencija, kurai vajadzētu būt katra mūsu lēmuma pamatā. Tātad apziņa par pestīšanu, apziņa par savas dzīves galīgo mērķi, kas ir svētums, un apziņa, ka mēs neko nevaram sasniegt bez Dieva žēlastības šīs trīs lietas. Tātad arī mazliet vēl atskatoties atpakaļ. Mēs neesam tik vāji, kā mums patīk tēlot. Lai attaisnotu savus grēkus, par to dzirdējām arī fragmentā no Jēnas Katrīnas dialoga ar Dievu. Taču jāatcerās, ka neesam tik stipri, lai drīkstētu nenovērtēt situācijas nopietnību. Tādēļ mums ir jāņem palīgā Dieva žēlastība un visa sava pieredze un iegūtā zināšanas, lai pareizi novērtētu situācijas, kurās mēs atrodamies. Jau runājām, ka gudrības iesākums ir spēja atzīt patiesību par sevi. Vispirms savu pilnīgu atkarību no Dieva, faktu, ka es esmu radība, kura visu saņem no radītāja. Ejot dziļumā, patiesība par sevi atklāja mums katram savu personīgo ierobežotību, savu spēju robežas un mirstīgumu. Un tad varam šo sevis pazīšanu veikt vēl sīkāk, pētot katru savas dzīves robežu situāciju, kurā mums ir jāpieņem svarīgi lēmumi. Jo labāk spēsim novērtēt situāciju, jo lēmums būs atbilstošāks. Un visu mūsu dzīves lēmumu ķēde arī ir mūsu ceļš vainu uz svētumu, vainu un uz dzīvi ar Dievu, vai arī uz mūžīgo atšķirtību no Dieva mīlestības. Taču gudrība nav nekas abstrakts, kaut kāda brīnuma nūjiņa. Tas arī nav tikai milzīgs enciklopēdisku zināšanu daudzums un akadēmiskie grādi, lai gan ne zināšanas, ne grādi
nav ļaunums paši sevī. Tas ir labums. Gudrība ir saistīta ar nemitīgu zināšanu apgūšanu un ar šo zināšanu pielietošanu dzīvē. Runājot mūsdienu tehniskajos jēdzienos, mēs varētu salīdzināt to ar kompjūteriem. Datoros var būt savstarpēji nesaistītas mapes ar informāciju, un šīs informācijas var būt ļoti daudz, bet ja tajā nav atbilstošu programmu un pietiekami lielas operatīvās atmiņas, šo informāciju nav iespējams izmantot, nekādā veidā pielietot. Dievišķo gudrību mēs varētu salīdzināt ar šo operatīvo atmiņu. Šo gudrību nevar iegūt bez pastāvīgas sadarbības ar Dievu, ja vienkāršāk runājot bez patiesas bērnišķīgas mīlestības attiecībās balstītas lūkšanas. Patiesais cilvēcības mērs, kā atgādina pāvests, ir mīlestības dziļums, kura caurstrāvo konkrētā cilvēka dzīvi un kas ir šīs dievišķās gudrības rezultāts. Pāvests abos minētajos dokumentos piemin divas mūsdienu herēzes, kuras traucē gan saprast pestīšanas noslēpumu mūsu dzīvē, gan arī saprast mūsu mērķus svētumu. Vienu pavests dēvē par neognosticismu un īsi sakot tā ir paļaušanās tikai uz izglītību un prātu, kas cenšas visu izskaidrot, aizmirstot par mīlošo Dievu klātbūtni, vai kā pavests pats runā, var izveidoties bīstams sajukums. Saka pāvests, mēs varam iedomāties, ka tāpēc vien, ka mēs spējam kaut ko definēt konkrētos terminos, mēs jau esam svēti pilnīgāki un labāki par neizglītotajām masām. Svētais Jānis Pāvils II brīdināja par kārdinājumu tos, kuri baznīcā ir vairāk izglītoti, lai viņi nesāktu justies augstāki par citiem ticīgajiem. Tam, ko mēs zinām un par ko mēs domājam, vajadzētu mūs mudināt arvien pilnīgāk reaģēt uz Dieva mīlestību. Patiešām teoloģija un svētums nav atdalāmi viens no otra, citāta beigas. Tātad zināšanas ir vajadzīgas, un jo mums tu būs vairāk, jo vieglāk būs apstrādāt informāciju, bet zināšanas noteikti nav pašmērķis. Tātad varam secināt, ka zināšanas mums ir vajadzīgas, bet arī Dieva mīlestība var būt pietiekama tiem, kuriem šo zināšanu kaut kāda iemesla dēļ nav. Otra herēze, kā pāvests to sauc jaunais pelagiānisms, par to pāvests saka tā, to pašu spēku, ko gnostiķi piešķir intelektam, citi mēģina piedēvēt cilvēka gribai un personīgiem sasniegumiem. Tā bija arī ar pelagiāņiem. Tad dieva žēlastības vietu ieņem nevis saprāts, bet gan griba. Tiek aizmirsts, ka, kā saka apustulis Pāvils, vēstulē romiešiem 9.16, tas nav atkarīgs no vēlēšanās, ne no skriešanas, bet no dieva, kas apžēlojas. Un ka viņš pirmais mūs ir iemīlējis, kā saka apustulis Jānis savā pirmajā vēstulē. Nav viegli saprast patiesību, kuru esam saņēmuši no Dieva, saka pāvests, un vēl grūtāk to ir izteikt. Tāpēc mēs nedrīkstam apgalvot, ka veids, kādā mēs to esam sapratuši, dod mums tiesības kontrolēt citu cilvēku dzīves. Šeit es gribētu atzīmēt, ka baznīcā likumīgi pastāv dažādas, vairāku doktrīnas un kristīgās dzīves aspektu interpretācijas. Savā dažādībā tās palīdz precīzāk izteikt Dieva vārda neizsmeļamo bagātību, citāta beigas. Tātad mums arī šeit, caur redzējumu, ir tiesības tātad diskutēt un pārdomāt šos dažādos kristīgās dzīves aspektus, tādēļ, ka tik un tā viens cilvēks nav spējīgs aptvert visu, un šo dažādību baznīcā mēs redzam arī daudzajos ordeņos un kongregācijās, kur cilvēki apvienojas līdzīgos garīgumos, līdzīgās izpratnēs, un katrs izceļ kaut kādu vienu aspektu, bet visi kopā šie dažādie cilvēki veido vienu baznīcu. Tālāk aicinu klausīties, ievērojot šos pāvesta norādījumus,
Un pirmajām kārtām tas, ko šodien pārunāsim, klausīsimies, ir attiecināms katram pašam uz sevi. Atcerēsimies, ko pavasars teica, ka mums nav jāsalīdzinās ar citiem, mums nav jājūtas par kādu augstākiem, un mums nav jādomā, ka kaut kādas mūsu zināšanas, prasmes vai sasniegumi iedomātā vai reālā svētumā mums dod tiesības kontrolēt un rediģēt citu cilvēku dzīves, tikai savu personīgo. Un tagad, kā jau šajā sezonā esam ieraduši, atgriezīsimies pie savām zināšanām par kritisko domāšanu un atcerēsimies arī iepriekšējos raidījumos dzirdēto. Esam runājuši par sevis pazīšanu gan no teoloģiskā, gan arī no kristīgā psihologa Valērija Albisetī skatu punkta un atraduši tajos daudz kopīga. Galvenais gan teoloģiskajā, gan psiholoģiskajā skatījumā bija savu robežu apzināšanās sevis pazīšana. Kāpēc tas ir tik svarīgi? Tas ļauj ar mīlestības pilnām acīm uzlūkot Dievu, sevi un savu tuvāko. Nekrist izmisumā savu ierobežoto spēju dēļ un labāk saprast, ka arī otram cilvēkam ir robežas. Tas palīdz neprasīt ne no viena cilvēka kaut ko tādu, kas būtu pāri viņa spēkiem, ne no sevis, ne no kāda cita. Tas nenozīmē, ka mums būtu jākrīt garīgā vai fiziskā slinkumā. Bet gan caur lūkšanu jāmēģina skatīties uz cilvēku ar Dieva acīm, gan uz sevi, gan uz otru. Tas ir tas mīlestības mērs, par kuru runā pāvests. Jāceraties Albisetī, cilvēkus, kuri tā dzīvo, sauc par draugiem sev un par draugiem citiem cilvēkiem. Tāpat arī pāvests, citējot apustuli Pāvilu, runā par lēnprātību kā par svarīgu svētumu pazīmi. Apustuls Pāvils runā par lēnprātību kā par vienu no svētā gara augļiem. Galatiešiem 5:23. Viņš māca, ka, ja kāda mūsu brāļa vai māsas kļūdainā darbība mūs uztrauc, mēs drīkstam viņu pamācīt. Galatieši 6:1. Brāļi, ja kāds cilvēks ir kritis grēkā, tad jūs, kas esat garīgi, lēnprātības garā pamāciet viņu un lūko pats sevi, kā arī tu netiec kārdināts. Savukārt otrā vēstulē Timotejam, bet kunga kalpam nepieklājas strīdēties, viņam jābūt lēnprātīgam pret visiem, mācīt spējīgam un pacietīgam, tādam, kas laipni pamāca tos, kas pretojas patiesībai. Varbūt Dievs dos tiem atgriezties, lai pazītu patiesību. Tas bija citāts no svētiem rakstiem un no pāvesta. Un šeit mēs redzam, ka mēs varam būt lēnprātīgi un attiekties ar mīlestību pret otru cilvēku vienīgi tādā gadījumā, ja mēs esam sapratuši, ka neviens, ne mēs paši, ne otrs cilvēks neesam pilnīgi, un ka Dievs mūs tādus nepilnīgus mīl, un tad mēs esam spējīgi mīlēt gan sevi, gan otru cilvēku. Tas par draugiem. Savukārt tos, kuri ir aizspriedumaini, nespēj pieņemt patiesību par sevi un citiem, citus pazemo un mēģina atņemt viņiem cieņu, psihologs Valērija Albisetī dēvē par nedraugiem. Savukārt pāvests herēzēs, kurus viņš piemin savos darbos, arī šajās pazīmēs varam pamanīt šo nedraugu iezīmes. Pavests piemin tādu paaugstināšanos par citiem savas izglītības vai zināšanu dēļ, lepošanos ar saviem fiziskajiem sasniegumiem svētumu un gandarīšanas jomā un apkārtējo vērtēšanu zemākus par sevi. Vai arī vērtēšanu virspusēji pēc zināšanām izskata vecuma dzimuma vai pat pēc apģērba, 71. punkts pavests dokumentā. Savukārt Albisetī saka, cilvēks, kurš nespēj draudzēties, jūtīsies slims, ja neliks otram justies sīkam. Nedraugi nepārprotami traucē tam izaugsmas darbam, ko veids draudzības nesēji, pārvarot personīgo nepilnvērtības sajūtu savas vājības un ēnas puses. Pazemošana viltus draugiem sagādā baudu. Cilvēki, kuri kļūst par bendēm, nav draugi.
Tie ir ļaunākie no ienaidniekiem. Pazemot citu ir sliktākais, ko cilvēks var izdarīt. Tā ir visbriesmīgākā nedraudzīguma izpausme. Pazemošanas aktā attiecībā pret otru cilvēku mēs parādām tās īpašības, kuras noliedzam paši sevī. Patiesa draugs nekad neko nedarīs pretēji mūsu vēlmēm. Patiesa draugs nekad nerakņāsies mūsu apslēptākajās brūcēs ar necienīgu baudkāru un cietsirdīgu skatienu. Nedraugs sagrauj savu upuru dvēseli un izārda tās viengabalainību, cieņu un gribu. Citātu beigas. Vai atceraties, kā es iepriekšējā raidījumā un arī šā raidījuma sākumā pieminēju Katrīnas no Siēnas tēzi, viņa saka, ieraugot, ka tiek mīlēts, cilvēks drīz arī pats sāk mīlēt. Pirms muzikālās pauzītes, pirms runājam tālāk, uzdosim paši sev divus jautājumus. Kāda ir mūsu pieredze? Kāda ir mana pieredze attiecībā uz sevi? Ja es saņemu mīlestību, vai manī rodas dabiska vēlme atbildēt ar mīlestību? Un otrs jautājums. Kāda ir mana pieredze attiecībā uz citiem cilvēkiem? Vai cilvēki, kurus es mīlu un izrādu viņiem mīlestību, atbild man ar mīlestību? Tagad mazliet muzikāla pauzīte un pēc tam turpināsim. Dievs mans, Dievs mans, es meklēju tevi no agrārītā. Ēc tevi slāps manā dvēsele, manā miesā ilgojās pēc tevis, kā izkaltusi sausā zemē bez Mūsu ir Tevam un Dēlam un Svētājam Mūsu ir Tevam un Dēlam un Svētājam Svētnīcā tā esmu gojies pēc Tev Lai redzētu Tavu spēku Tavā žēlastība ir labāka par dzīvi, tādēļ manās upās tevi slāvē. Mums tā ir Tevā un Dēlā un Svētājam Dārā. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam, tā laikam ir pati īsākā un skaistākā lūkšana, kādu vien mēs varam lūgties Dievu godam. Bet tagad turpināsim tēmu. Tātad pirms muzikālās pauzītes
Es uzdevu jautājumu, vai mūsu pieredzē strādā šī Katrīnas tēze, ka ieraugot, ka tiek mīlēts, cilvēks drīz arī pats sāk mīlēt. Ilgas būt gribētam un mīlētam un pieņemtam, laikam ir pašas visdziļākās ilgas katram cilvēkam. Vai mēs atceramies savu bērnību, vai pirmo iemīlēšanos, vai jebkuru citu situāciju, kur esam cerējuši sadraudzēties ar kādu cilvēku, vai pat darba interviju, darba meklējumus. Pilnīgi dabiski cilvēkam ir vēlēšanās tikt pieņemtam, novērtētam, gan pašam personiski, gan arī viņa prasmēm, spējām, izglītībai, darba gadījumā. Dziļi sevi jebkurš cilvēks apzinās savu cieņu un vērtību, jo katrā no mums ir ielikta dievbērnības apziņa, kuru nekas nevar mums atņemt, pat ne grēks. Tieši tādēļ ļaunais šo cilvēku visdziļāko vēlmi, dabisko tieksmi, mēģina padarīt par paša cilvēku ienaidnieku un pagriezt pret sevi, pret cilvēku pašu un pret citiem cilvēkiem. Un šovakar es sākšu tā kā dot kādu informāciju un jaunas zināšanas attiecībā uz to, kā atpazīt situācijas, kurās mēs riskējam gan paši, gan citi vienkārši nostāties viens pret otru. Noteikti esam pamanījuši zināmu cilvēku dalīšanu tādu kā ielikšanu rāmītī, bet dažreiz bez tā nevar iztikt, jo arī pāvests, piemēram, definē herētiķus, kuri pēc zināmām pazīmēm veido tādu kā atsevišķu grupu, kura praktizē kļūdainu svētumu izpratni un aicina dzīvot tā, lai mēs, pāvests aicina dzīvot mūs tā, lai mēs nepiederētu šai grupai. Savukārt Albiseti nodala draugus un nedraugus, tas ir viņa dalījums konkrētajā grāmatā, kuru mēs skatāmies, lasām. Mēs savā dzīvē noteikti esam sastapuši šādus cilvēkus un, iespējams, pieredzējuši arī cilvēku atgriešanos, arī tādu cilvēku, ko Albiseti sauc par nedraugiem. Patiešām ļoti daudz spēja nesautīga un maiga mīlestība, draudzīgums un, protams, kalna svētība realizēšana savā dzīvē. Ja šāda liecība spēja salaust pat ļoti cietas sirdis. Taču noteikti esam pieredzējuši gadījumus savā dzīvē, kad paši vai kādi mums tuvi cilvēki esam sastapuši tādus nedraugus, kuri nekļūst labāki, arī būdami citu cilvēku mīlestības apņemti. Šeit es gribētu pievērst uzmanību vēl kādam dalījumam. Ir cilvēki, kuri ir vienkārši labāk vai sliktāk audzināti. Viņiem varbūt ir kaut kādas uzvedības problēmas, bet nosacīti runājot, viņi ir bez nopietniem psihiskiem traucējumiem. Par tādiem cilvēkiem runā Katrīna no Sienas, kad viņa apgalvo, ka cilvēks, kurš tiek ļoti stipri mīlēts, āgri vai vēlu atveras un arī sāk mīlēt. Tomēr, diemžēl, ir tādi, kuri neatveras. Un, nu, es pieņemu, ka jūs esat kādu tādu cilvēku satikuši. Vēlkot paralēles starp psiholoģiju un teoloģiju, interesanti, ka franču psihoanalītiķis un medicīnas biologs Žants Žiliens Xerī ir pētījis tūkstnešu tēvu pieredzi, parādot, cik būtiska tā ir mūsdienu sabiedrībā, un viņš sauc tūkstnešu tēvus par pirmajiem psihoterapeitiem. Un viena tēze, ko viņš ir pētījis, kā saskaņā ar tūkstnešu tēvu mācību, nekontrolētas domas ir dažu dvēseles slimību iemesls un reizē arī pazīme. Tūkstnešu tēvi ir identificējuši 8 garīgas izcelsmes, nepsiholoģiskas novirzes, ko mūks Evagrīs ir klasificējis kā jebkura veida iekāris un skopums, patoloģiska attieksme pret seksu, patoloģiska pieķeršanās naudai, patoloģiskas skumjas, agresivitāte, tad ir kāda īpašība, ko latīniski sauc atsēdie, kura
kuru varētu skaidrot kā bezrūpība, izlaidība, garlaicība, slinkums, tad iedomība un lepnums. Un šīs astoņas vispārējās novirzes, tām visām ir, kā uzskata tuksneša tēvi, viens patoloģisks avots – narcisms vai narcisisms, kuru tuksneša tēvi sauc par filautijā – pārmērīga pašmīlestība. Un lūk, šis narcisisms, ja pārmērīga pašmīlestība, mūsu dienās tiek uzskatīts par vienu no traģiskākajām sabiedrības slimībām. Un šeit arī sākas vieta mūsu gudrības zināšanu un kritiskās domāšanas izmantošanai. Ir situācijas, kuras ir vienkārši jāatpazīst, un pamanot noteiktas pazīmes attiecīgi jārīkojas. Tas attiecas gan uz mūsu pašiem, gan arī uz iespēju palīdzēt un atbalstīt cilvēkus, kuri savas nezināšanas dēļ ir cietuši no šiem nedraugiem. Lai pārprastā tieksmē pēc svētuma mēs nepārvērtētu savus spēkus un neuzliktu paši sev un citiem nepanesamus pārbaudījumus. Gribu atgādināt arī, ka par to jau esam par līdzīgu tēmu runājuši raidījumā, kurš izskanēja 2017. gada 16. oktobrī, kurā runāja par psihopātiem. Un tad, ja to dzirdējāt, noteikti esat sadzirdējuši arī zināmas paralēles, kad runājam par Albiseti nedraugiem. Šodien es skatos jau pulkstenī atkal raidījums tuvojas beigām, un tātad nākamajā raidījumā sīkāk par šo otru sabiedrības slimību, par šo nelaimi, kas saucas narcisisms. Tas bija raidījums Vairāk tevis manī, ar jums kopā biju es, Sandra Preisa, tagad atvados un līdz nākamajai pirmdienai. Mīlestības vēl sākā, vairāk tevis manī.